Tas bija aptuveni 2003. Gads, tas laiks, kad es pats ļoti spēcīgi pieķēros agresīvai skrituļslidošanai. Jau tajā laikā Ventspils skateparkā tika rīkotas sacensības, un tad katru reizi mēs Ventspils braucēji gaidījām tos lielos Rīgas braucējus, kad viņi atbrauks un rādīs, ko māk. Bet, ja man jāsaka, ka maz cīnīts gāž lielu vezumu, tad es domāju, šis būs tas īstākais piemērs. Iesākumā pastāsti, kas tu esi, no kurienes tu esi, cik tev gadu, ar ko tu nodarbojies? Tātad, es esmu Nils Jansons, man ir 19 gadi. Es nodarbojos ar agresīvo skrituļslidošanu. Un jā, jau kaut kādus 11 gadus tagad. Pēdējā laikā tas ir vienīgais, ko es izdaru. Jā. Ir jau gandrīz mēnesis pagājis, kopš tu atbrauci no tādām baiglielām sacensībām. Pastāsti mazliet par sacensībām. Kur viņas bija? Kāds viņām ir nosaukums? Aha, Winter Clash. Jā, Winter Clash ir būtībā tāds lielākais slidošanas notikums, kas gadā notiek. Tas notiek Holandē, Eindhovenā, kaut kādā tur skateparkā. Un jā, tas ir būtībā tur savācās visi čaļi no, gan no štātiem, gan no Korejām, Japānām. Sabrauc vienu vietu, vienīgo reizi būtībā gadā. Šis bija pirmais gads, kad tu piedalījies pie pro, nevis pie amatieriem. Nu, un kā tu tev pašam gāji? Nu, gāja ļoti labi. Pagājušajā gadā es izcīnīju trešo vietu pie amatieriem, kas jau likās tāds liels sasniegums, kas ļauj man kvalificēties, lai es varu piedalīties pro kategorijā. Un jā, šogad bija tā, ka tik līdz finālam jau bija ļoti priecīgs. Neko īsti tālāk negaidīju, vienkārši darīju labāko un jā, otrā vieta rezultāts. Es mazliet caurskatīju finālistu sarakstu, un es īstenībā tur neredzēju nevienu vārdu, kam tā kā tur vajadzētu būt pēc loģikas. Un kāpēc tā? Nu, būtībā labākais, kas ir Arigons, viņam sanāca tāds tīri neveiksmīgs kritiens kvalifikācijā, kas neļauj viņam turpināt piedalīšanos, kurš noteikti būtu pretendējis arī uz labu vietu. Bet pārējie tur, nezinu, daudziem ar kaut kādas apslimuši vai arī vienkārši nejūt tos sačus, kur ir, nezinu, 10 franči, kas mierīgi viņus ar kaut kādiem flipiem var apsteigt, jo kaut kādā bez stila un tā. Tāpat visi zina, ka viņi ir labākie un jā, viņi vienkārši necenšās tur neko pierādīt. Tu agrāk skatījies kaut kādu žurnāls video un noteikti abrīnot tos braucējus. Kā tad ir ar viņiem sacensties tagad? Jā, cismā tīri traki. Nesen tieši Facebookā iemet vienu bildi, kur bija Šona Kelso, kur es maziņš man kādi 10 gadi kopā ar viņu, ka viņš bija atbraucis Latviju, un tagad mēs kopā piedalījāmies tai VRS uploaded internetu konkursā, es pret viņu, un jā, skatītājs atbalsēja pa mani vairāk. Tā kā tīri traki tagad ar visiem viņiem kopā braukāt. Tu visu laiku centies kāpt augstāk ar savu līmeni. Kas tad būs, kad tu sapratīsi, ka augstāk vairs nav kur kāpt? Nebūs tā, ka vairs nav kur augstāk. Visu laiku ir, ka augstāk kur kāpt. Tas ir tā. Tu vari tur dabūt savu to pro slidu, pro riepiņas, pro frejumus, visu, ko tu vari dabūt. Tāpat to sportu vari turpināt stumt augstāk. Gan priekš sevis mācoties kaut kādus citus mūvus. Ja tu vari visu mūžu sev pilnveidot, līdz tu būtībā vari uzkāpt uz tām slidām, savu to braukšanas stilu un vispār kā tu braukā. Un ko tev vecāki domā par slidošanu, ka tu vispār ar to nodarbojies? Nav mammai kaut kādu uztraukumu par laustiem kauliem, kas, man liekas, tev ir neredz gadījums? It kā jau ir. Agrāk bija tā, ka tu salauzi kaulu, teiz, kad nu vēlreiz būs, tad visas viņam slidas nost, bet nu, tagad jau viņi saprata, ka es nevaru bez tām slidām. Un, jā, saka, jāliek ķiveri. Bet tā jau viņi arī priecīgi, ka es atradu savu kaislību tādu. Man sanāk un viss iet uz augšu. Varbūt novēlējums mazajiem braucējiem, kas nesen ir sākuši taviem kvēlākajiem faniem? Kvēlākajiem? Oh. Nu, ko, nesēdēt internetā, nedomāt tur daudz, nekritizēt citus, iet vienkārši braukāt, trenēties un baudīt to, ko tu dari. Okay, paldies tev par interviju. Paldies par interviju mani. Ko mēs no Nila varam mācīties? Ka nav, neviens sapnis nav par lielu, lai to censtos īstenot.
Armands Virbulis, speciāli Sēmu laboratorijai.